Šajā nedēļas nogalē daudz un dažādi pasākumi. Jā, nu kā jau ierat galu galā vasara taču sāksies, vai ne? Un viens no tiem tāds brum-brum skaļš pasākums. Bērnu uzreiz saprast, kas tad ir brum-brum? Nu skaļš ar mašīnām saistīts, vai ne? Autokross un, teiksim, Eiropas, Latvijas posmi apvienot vienā čempionātā un šajā nedēļas nogalē mūsu trasē. Jā, un atkal jau par to daļu vairāk Ilze vēstīs. Jā, labrīt. Motora rūkoņa, smilšu un dubļu visdrīzākai šļakatas šajā nedēļas nogalē mūsu trasē. Vairāk par gaidāmajām sacensībām varēs pastāstīt sacensību rīkotājs Jānis Bergs. Un tepat blakus arī divi sportisti, ar viņiem aprunāsimies pēc brītiņa. Bet Jāni, jā, tik tiešām jautājums, cik daudz Latvijas un arī citu valstu autokrosta dalībnieku pulcēsies šajā nedēļas nogalē mūsu trasē? Labrīt. Visiem. Jā, nu, mums ir šobrīd kopējais dalībnieks skaits Eiropas čempionāta ieskaitē un Latvijas čempionāta ieskaitē 180 mašīnas. Tātad 60 ir Eiropas čempionāta ieskaitē, kurā arī startē Latvijas braucēji, gan Māris Nekšāns, gan Ervīns Greitis, Māris Līcis, Kuļikovskis, Juris un tā tālāk. Un tad ir 120 automašīnas no Latvijas, un ne tikai no Latvijas, gan igauņi, gan lietuvieši. Mēs esam patīkami pārsteigti par šādu dalībnieku skaitu. Ar kādiem izaicinājumiem varbūt nācās saskarties, veidojot šo posmu? Laikam lielākais izaicinājums bija sausums ilglaicīgais Bauskā un tāds bišķiņ tāda tūkstneša sajūta un nācās laistīt ļoti bieži trasi, bet ar to mēs esam tikuši galā ar visādas ķīmijas izdomātas mūsdienās, kā var to mitrumu uzturēt trasē un vakarā tieši spriedām, ka baigi labi viss izdevies un bija pagājušajā naktī tāds viegls mitrinātājs, tā kā es domāju, ka trasa būs perfekta un izturēs visas sacensības. Trasa tātad ir perfekta un gatava uzņemt dalībniekus, bet vai trasē ir gaidāmas arī kādas izmaiņas, kas, nu, dalībniekiem jāņem vērā vai varbūt kaut kādas jauni posmi vai kāds pagrieziens vai kāds tramplīns izveidots? Jā, mēs esam veikuši izmaiņas trasē šogad, bet tas īsti braukšanai, manuprāt, ka baigi daudz neko nemainīs. Protams, ka esam tramplīnas atkal uztaisījuši nedaudz asāks, lai lido mašīnas vairāk nekā tas bija pagājušajā gadā. Esam bortus nomainījuši, nokrāsojuši, lai skatītājiem, sportistiem visiem visu vizuāli pievilcīgi un smuki un skaisti. Protams, arī par skatītājiem esam padomājuši, esam atjaunojuši bērnu autofloti bērnu pilsētiņā, tā kā tur arī būs bērniem, ar ko braukāties un ņemties, un viss būs forši. Katrs atradīs sev, ko darīt. Bet te jāsaka, ka katrs savā klasē, bet uz starta līnijas stāsies arī daudzkārtējais Latvijas čempions autosportā Māris Nekšāns un viņa atvase Patrīcija Nekšāna. Patrīcija, vai tu pati izlēmi kļūt par autosportisti un sēsties pie bagijas stūres? Jā, es to pati izdomāju. Mēs ar tēti braucām uz daudzām sacensībām, kur brauc mūsu pazīstamais. Un tad tur brauca tie mini bagiju un man iepatikās viņa un es arī sagribēju braukt. Šī tev ir pirmā sezona autosportā. Kā jūties pirms rīt gaidāmajām sacensībām? Es neesmu baigi satraukusies, tāpēc jo es esmu divas gonkas jau nobraukusi. Varbūt no rīta būs bišķiņ satraukums. Un vienā no tām gonkām, kā tu pati saki, tev arī otrā vieta? Jā, pirmajās sacensībās. Malcīte. Māri, kā ir redzēt, ka atvase sēž pie bagijas stūres un, nu, tā teikt, dod virsū? Nu, emocionāli nav viegli, jo ļoti pārdzīvoju pa meitiņas startu. Bet es esmu ļoti priecīgs, kad neskatoties to, ka tas ir pats sezonas, pats karjeras sākums, ka viņi ir diezgan labā formā, brauc, uzklaus manas padomus un sanāk pat labi rezultāti. Un šajā gonkā būs divi tik smagi, jo man jādomā ir pa Patrīciju un jādomā arī pašam, kā nobraukt. Vai pats esi jau gatavs? 100% gatavs nē, jo piedāvājums startēt nāca diezgan, faktiski pagājušā nedēļā. Ervīns Grents izteica ļoti labu piedāvājumu braukt ar viņu bagiju un, protams, ka gribējās pabraukt vairāk testus, pierast pie bagiju, bet šoreiz tāda iespēja nav, liekšu iekšā un braukšu un izdarīšu labāk kaut ko es spēju. Kā ir, kas pašam vairāk ir pie sirds, autorallijs vai autokross? Nu, jāsaka, dabi divi. Visi sācies no autokrosa. Tēvs ir brauc autokrosā un leģendārā Bauska, mūsu trasa, ir vienmēr bijusi blakus un tur aizsākušās mūsu autosporta gaitas. Arī rallijā daudz sezonas pavadīs. Tie ir divas dažās disciplīnas, katrā ir savu knifi, bet, nu, Bauska un autokrosa, tas ir tāds leģendārs pasākums un to nevar laist garām.
Paldies par šī rīta sarunu. Turēs